Tra-la-la. Skaties, kā visiem bail no kameras. Beidz man filmēt! Beidz man filmēt! Viss kautrīgi. Viss tik ļoti mums kautrīgi. Pasmai džuguri. Viss nokautrīgi. Jau puķi ir šitā to interviju atceries. Kā nobraucas sacensības? Kurš bija foršākais posms? Vai interesantākais pēc kur? Rants. Kurš tev, Mar? Man? Rafkos. Jā. Kurš tev? 60 grābi. 60 grābi. Man tur, kur tu zviedrs un piebrauc. Tas jau otrs. Tu būs fanā. Nu tāda ritene. Kas? Tāda ritene. Ej, jūs viņš būs jau pilni. Wow! Man vēl sikuši es savu telefonu sākņēmu. Laik močies ar telefonu. Ā, zikas tas zviedrs? O, man tā! Es tā, man tika bija